Esiet sveicināti visi hokeja līdzjūtēji, kas pieslēgušies šodien TV4 un sportcents.com kanālam. Piedāvājam jums tiešraidē spēles starp hokeja klubu Mogo LSPA un Hokeja Punk Viļņas komandu. Metieni ir bijuši tā skaitam pa Pisarenko vārtiem, ar visiem viņš pašlaik ticis galā. Tur ir jau kā vairākumā spēle un vārti 1-0, Mogo izvirzās vadībā. Jāskatās, vai kāds tur mainīja ripesā lidojumu. Vai arī pat taisnā tā ielidoja vārtos pēc... Arturi mūs nuliņam, kārtējs punkts un jau 2-0 lūk. Vienkārt nospēlēts 6 sekundes pēc pirmā vārta gulma. Hokeja klubs Mogo panāk 2-0. Kopumā bija 3 spēles jāizvada pret Beļģijas komandu Līgas Bulldogs, pret Buzes Adam Lars Turcijas komandu un pret Spānijas Barcelona, bet šeit tikmēr jau 3-0 panāk Mogo hokejisti, kad nospēlēts 7,5 minūtes. 3-0 pēc spēka otrajā līgā, bet šobrīd Mogo komandai pirmais vairākums un šeit piespēle metiens un atvair Pisarenko. Menīt pa vārtiem saka un atvairi to un vēl viens metiens, tur Būrzmu vārtu priekšā Pisarenko, atvairi 3 metienus tur pēc kārtas, vairākam izspēlēja. Un Mogo ļoti labi nospēlē un var dodies uz priekšu skatliskajā mazākumā, 2-1. Sago piespēle šeit piespēle un metiens un vārtu stabs, bet ripa ieldo vārtos Artūrs Ozoliņš. Nu skaistas saspēles atstās ripa pēc vārtu staba, nu ļoti tiešām neveiksmīgi nospēlē. Viņas komandas šeit mazākumā pazaudēja tur ripu. Redzam šeit ripu tāda deva uz aizsardzību tur un neizdevās to vienkārši uztvert. Jā, nu ļoti viegli apietā Mogo hokejs, un redzam, te izveidojas jau situācija 3-3, bet tur uz vienu bija 3-1, un tas arī atnes 5. Vārtu gulu, Mogo komandai 5-0 šajā spēlē viņi panāka. Kļūdījās tur Viļņas hokejisti. Un Viļņas komanda 2-1 var iznākt šeit uzbrukums, vai izdosies, tagad metiens sako pa vārtiem, un Brīvkalns atvair Kaspar iespēja bija būt pirmos vārtus Hokeja Punk komandai. Ziņojumi tad Lietuvas hokeja federācija, ka jāskārto šīs halles, jo nu tiešām ļoti slikta kvalitāte ir leduma. Un vārtī 6-0 panāk Mogo, 8 minūtes nospēlēts spēles otrajā periodā. Otrais vārtums šajā periodā Mogo hokejistiem. Un 2-1 šeit var sanākt moments mēģināt ko vārtiem, garā met. Nevar nomainīties tiešām Viļņas komanda, Ozoliņš. Ļoti iespiedu šeit sako metiens un vārti neko neredzēja Pisarenko šajā situācijā. Un ieldo ripa 7. Reizi jau viņa vārtos. Pēc rikošeta jāizskatās, ka tur ripa atstās. Rezultāts jau kļūst 7-0. Atvaira visu šeit šajā situācijā Pisarenko. Un tagad 1-1 var izsildot. Un ripa ir vārtos komandas kapteinis tātad. Kumeļauskās gūst vārtus un panāk 1-6. Pirmais vārtu gums Lietuvas komandai arī šajā spēlē. Un šeit skaisti cenšas apspēlēt neizdodās. Redliks. Redliks mēģina to vārtiem un Riper vārtos 7-1. Panāk no vārtu priekš. Tur ļoti aktīvi nospēlē Ozoliņš, izskatās, ka ir vārtu autors. Pēc Krišāņa Redlika metiena. Un vārti, lūk, skaisti gūst vārts aizturētā soda laikā, panāk 2-7 Viļņas Punk hokejs. Nu tiešām, nu ne no kā situācija šī izveidojas, ļoti mierīgi iegāja. Un te tagad var izveidoties moments un atvaira to Pisarenko. Nu Mogo jau var dodēt uz priekšu šeit un atvaira Želbovska metienu Pisarenko. 5 minūtes vēl jāspēl vēlreiz spēcīgs metiens šeit, sako Simenovičs izpildījumā. Kā noslēdzas šī spēle? 7-2, Mogo izcīna uzvaru. 3 punkti ierakstīti tabulā, 3. vieta šobrīd 12 punkti, arī vārti pārliecinoši 42-9.